Rīgā šodien norisināsies Latvijas un Eiropas padomes organizēta augsta līmeņa tieslietu ministru sanāksme, kurā tiks lemts par tālākajiem soļiem, lai nodrošinātu Krievijas atbildību par pastrādātajiem noziegumiem Ukrainā un arī par Krievijas nolaupīto Ukrainas bērnu atgriešanu viņu ģimenēs. Sanāksmē piedalīsies 40 Eiropas valstu delegācijas un par šīs dienas notikumu nozīmīgumu sarunu esam aicinājuši Latvijas tieslietu ministri Inesi Lībiņu Egneri, kurai gan iesākumā arī vaicāsim par jaunās valdības tapšanas aprisēm. Labrīt! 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 Vispirms tiešām par aktuālo valdības veidošanā šonedēļ vēl būs gan tikšanās partneriem, arī tā deklarācijas slīpēšana notiek un ministru amata kandidātu izraudzīšanās. Kāda jūs teiktu ir tā pārliecība par procesu, ka viss stabili uz sliedēm rit pretim apstiprināšanai Saeimā, kas varētu būt šo piekdienu? Un vai tā 52+1 koalīcija arī jums tie ir individuāli šķiet tā kā gana iecementēta būs? Es teiktu, katras koalīcijas sarunas, protams, ir ļoti intensīvas un īsā laika periodā ir jāpanāk ļoti, ļoti daudz. Un arī šeit sadarbības partneri, protams, katrs nāk arī ar savām izvirzītajām prioritātēm. Un mēs cenšamies visu respektēt, jo, protams, ka koalīcija tas ir darbs komandā. Līdz ar to es pilnībā paļaujos Kevika Siliņa savietos kopā visu šīs intereses, un mēs varēsim piekdienu jau teikt, ka jā, mums ir jauna, darboties spējīga, laba, dinamiska valdība. Skaidrs, ka tika teikts, ka šonedēļ arī beidzot tiešām visticamāk būs skaidrība par to, kurš politiķis ieņems kuru ministra amatu. Cik svarīgi jums būtu saglabāt tieslietu ministrijas vadību un kas ir tie darbi, kurus noteikti gribētos turpināt? Tieslietu ministrija, protams, ir tāda vismazāk politiskā, ideoloģiskā ministrija. Tur ir daudz darāmo darbu, gluži vienkārši, lai nodrošinātu, ka tiesiskā valstī tiesu var ir neatkarīga, tiesu spriedumi tiek izpildīti, un arī citiem jautājumiem ir šī tiesiskā dimensija. Līdz ar to es esmu paudusi, ka jā, esmu gatava turpināt, un Evika Siliņa teica, ka viņi ir apmierināti ar manu līdzšinējo darbu. Bet, protams, ka arī sadarbības partneriem ir šis jāizdiskutē, un es nevēlos teikt ne jā, ne nē, kamēr viss valdības sastāvs nav nosaukts. Tad viena niansīte Stambulas konvencija, protams, un tā certifikācija, tas ir bijis ļoti daudz uz šķēpa lausts jautājums augšā lejā, bet šobrīd tas ir, es saprotu, arī jaunās vienotības prioritāro virzāmo darbu sarakstā. Vai šī varētu būt koalīcija, kurā tiešām ir mazāk šo sarkano līniju un arī šis jautājums virzās priekšu? Stambulas konvencijas ratificēšana tiešām kā karsts kartupels ir bijis ļoti ilgu laiku, un šobrīd, kad mēs esam prezidējošā valsts Eiropas padomes ministru komitejā, mums pat ir grūti pateikt, kas ir šie iekšpolitiskie jautājumi, kādēļ mēs to vēl līdz šim neesam ratificējuši, jo tā demonizācijas stereotipiskā, tā argumentācija pat man nav īsti izskaidrojama mūsu partneriem. Un tās valstis, ar kurām mēs gribam būt kopā, ar kurām mēs arī kopā palīdzam Ukrainai, tās visas ir ratificējušas Stambulas konvenciju. Līdz ar to es domāju, ka mēs gluži vienkārši piepulcēsimies demokrātisku, tiesisku, cilvēktiesību aizstāvošu valstu pulku, kas iestājas par to, ka mēs gribam dzīvot bez vardarbības ģimenē. Ķersimies klāt arī šīs dienas pamattēmai proti par šo te konferenci, kas Rīgā pulcēs tieslietu ministrus Eiropas padomes rīkotā tikšanās. Vienā vārdā centrālais temats, protams, Ukraina. Varbūt iezīmējiet nedaudz sīkāk, kāds ir tās sanāksmes mērķis un kaut kādi varbūt konkrēti uzdevumi, ko tā jau dos savā rezultātā. Mēs šo konferenci pilnībā esam veltījuši Ukrainas jautājumam, izmantot tiešām ka Rīga kā sanākšanas vieta visiem ap Ukrainas problēmu jautājumiem. Un viens no galvenajiem jautājumiem Eiropas padomes izveidotais zaudējumu reģistrs ir bijis samits Reikjavikā šā gada maijā, kurā ir valstis visas vienojušās par šādu zaudējumu reģistru izveidošanu. Reģistrs jau darbojas Hāgā, bet šeit Rīgā rītdien tas tā teikt, tiks palaists tautās, varēs tiešām arī principiāli izskaidrot, kā pirmos zaudējumus pieteikt. Tas nozīmē, ka gan tie zaudējumi, dzīvības zaudēšana, mantas kaitējumi, ekoloģiskie zaudējumi, visi tiek fiksēti, pierakstīti, un tad, kad kara noziedznieks stāsies tiesas priekšā, tad šie pierādījumi tiks izmantoti. Zaudējumu reģistrs jau atrodas Hāgā, tajā jau ir nodarbināti pirmie darbinieki. Līdz ar to mēs Rīgu uzliekam uz kartes kā to vietu, kur zaudējumu reģistrs uzsāks darbību. Otrs jautājums ir nolaupīto bērnu jautājums. Šis ir jautājums, kurā visām starptautiskajām organizācijām būtu jāatrod veids, kā koordinēties, jo sanāk tā, ka katrs savā vietiņā kaut ko domā, kaut ko dara, bet īsti trūkst tāda viena plāna. Arī šis samits Reikjavikā par to runāja, ka Eiropas padome iesaistīsies. Es vēlētos, lai mēs Rīgā izrunājam skaidrus darbības principus, kā mēs koordinējamies, ko mēs darām, ko mēs katra dalībvalsts varam darīt. Bet
kas ir tas, kas jau līdz šim ir šajā jautājumā paveikts? Piemēram, šis Ukrainas bērnu jautājums, nu, viņš ir sāpīgs, traģisks, bet tajā pašā laikā mēs saprotam, kara situācija vēl turpinās un karš nav beidzies un diplomātiskie kanāli, var teikt, arī nekādi nedarbojas. Kas, ko, nu, tad, ko var darīt arī šajā Ukrainas bērnu jautājumā šobrīd? Es vēl vakarā tikos šeit Rīgā ieradies Ukrainas ģenerāla prokurors, būs arī tieslietu ministrs un tas, ko viņi saka, jo tāda tieslietu ministru konferences šajos jautājumos nav bijusi. Ir bijusi valstu vadītāju konferences un Eiropas Savienības ietvaros. Ir tas, ka mēs katrs varam savā valstī risināt arī to, ko darīt, ja mēs šos bērnus atgūstam, kā mēs šiem bērniem palīdzam, kā mēs nodrošinām to, ja viņi vēlas atgriezties Ukrainā, ka mēs viņus atgriežam Ukrainā. Tās praktiskās lietas, ko mēs kā tieslietu ministri varam izdarīt, to mēs šeit risināsim. Un to arī sagaida no mums mūsu Ukrainas draugs ministrs, ģenerālprokurors Ukrainas ministra vietniece ir šeit. Tā kā tas būs tāds vairāk, tā būs slēgta konference, tas būs tiešām stāsts par to, ko mēs praktiski varam darīt. Potenciāli jaunās valdības aizsardzības ministrs Andris Prots bija izteicies, ka Latvijai būtu jābūt līdervalstī vispār šajā jomā attiecībā uz palīdzību un arī juridisku atbalstu Ukrainai. Ko mēs līdz šim esam jau paspējuši darīt? Kāda ir bijusi Latvijas investīcija tajā kopējā ārtavā? Kā jūs mēs noteikti esam līdervalsts, gan skatoties uz iekšzemes koprodukta procentuālo virzīšanu palīdzībai Ukrainai, gan arī to, cik paši mūsu tautas ļaudis ir savākuši ziedojumos. Mēs esam līdervalsts, un tas svarīgākais ir, ka mēs noturam šo līmeni, jo, protams, ka karš ir ilgstošs. Mums katram gribas atgriezties varbūt tajās patīkamākajās sajūtās ikdienā, bet karš notiek. Mēs nevienu brīdi nevaram atļauties par to aizmirst. Un ja varbūt citās valstīs var teikt, mums ir nogurums no kara vai kā citādi, mēs kā patiesi Ukrainas draugi šo jautājumu vienmēr turēsim prioritāri. Viss augstāk. Šodien mēs svinām to, ka mūsu cīņas par basketbolistiem ir tas, kas ir parādījis, ka tu vari uzvarēt kā mazs cīnītis lielu vezumu. Tāpat arī mēs šeit Ukrainas jautājumā. Mēs kā Ukrainas draugi vienmēr kopā ar Lietuvu, Igauniju, Poliju, varbūt tie, kas ir tie tuvākie sabiedrotie, noturēsim šo jautājumu karstu, rīkosim konferences, aicināsim visus šeit, parādīsim, ka šis jautājums nedrīkst atzist, mēs nedrīkstam Ukrainu nodot, Ukrainai ir jāuzvar. Jā, teiksim, tā atbalsta viedokļa, ko gan valsts ir devusi, gan arī iedzīvotāji, kā jūs sakat, tiešām mēs esam starp līderiem, bet kā ar juridiskā ietvara veidošanu, jo tas ir, no šo noziegumu izmeklēšana, kā mēs zinām, tas ir ilgstošs process, lai vispār izveidotu starptautisko tribunālu, kurš ir gan tiesīgs, gan arī varošs iztiesāt šos kara noziegumus. Kā jūs redzat šo attīstību? Mēs esam pašā joprojām ceļa sākumā. Jāteic, ka šis ir milzīgs izaicinājums starptautiskajām tiesībām kopumā, jo starptautiskās tiesības no vienas puses ar visu šo ietvaru starptautiskām institūcijām ir gatavs konfliktu risināšanai, bet šajā kara situācijā mēs tomēr redzam, ka ir ļoti daudz robu. Un šobrīd runājot tieši par tribunālu, vēl joprojām ir tie trīs dažādi modeļi, kuri tiek apspriesti. Un mums būtu beidzot jānoapaļojas, ja tā varētu teikt, par vienu konkrētu modeli. Mēs kā Latvija uzskatām, ka ir jābūt šim starptautiskajam tribunālam, īpašam starptautiskajam tribunālam ar ANO ģenerālās asamblejas mandātu. Šobrīd mēs vēl neesam atguvuši tik daudz sabiedrotos, lai tiešām to panāktu, bet arī šī konference ir tā iespēja par to runāt. Ir vēl daži citi piedāvājumi, tāds hibrīd modelis vai īpašs līgums. Ukraina vēlētos, ka tas ir īpašs starptautisks tribunāls, un mēs tiešām centīsimies pārliecināt pārējos, jo ilgi diskutēt mums nav laika, mums ir tiešām jāizvēlas viens no modeļiem, pie tā jāstrādā, jānostiprina tas starptautiskajās tiesībās un tad arī jāsāk veidot līdzīgi kā ar zaudējumu reģistru. Tam ir jau jābūt gatavam, jo tad, kad karš noslēgsies, tad būtu jābūt gatavam šim ietvaram, lai mēs noziedziniekus tiešām varētu likt uz tiesu soli. Jā, tie ir cilvēci, droši vien daudzi grib zināt šo atbildi uz jautājumu, nu, kad beidzot Krievija par to samaksās, kad mēs varēsim saukt viņu pie atbildības par visiem šiem noziegumiem. Kā jūs teiktu, par cik gadu termiņu tas ir runa? Ja es zinātu, es domāju, ka es gribētu, lai tas ir īstermiņš. Mēs daudz par to domājam, bet šobrīd ir izdots arestu orderis Putinam, ir izdots arestu orderis bērnu tiesības sardzē Krievijā. Mēs redzam, ka starptautiskā krimināla tiesa ir savākusi pierādījums par bērnu nolaupīšanu. Mēs redzam, ka arī citos jautājumos ir šis milzīgais spiediens. Protams, ka vēl joprojām ir vairākas valstis, kuras kaut kādu iemeslu dēļ grib izpatikt Krievijai. Mums ir jābūt vienotiem. Kā jau es teicu, mums kā Latvijai, mums ir jāturpina pilnāt pa pilītē, lai šis spiediens nekļūtu mazāks. Karš Es negribu teikt, ka karš būs ļoti ilgs, bet, protams, ka karš nebeigsies tā uzreiz, un mums ir jādara viss, lai tajā brīdī, ka karš beigtos, mēs tik tiešām, kā jau jūs minējāt, radītu
to tiesu soli, kur viņiem visiem sēdēt, tiesāt noziedznieku.